Sveicināti jūs mājās! Ja vēlaties redzēt jaunumus no Ventspils pilsētas, tad ieskatieties mūsu kanālā RTV katru vakaru 18.30. Ir arī rīta atkārtojumi 10. No rīta, bet turpināmies ar jaunumiem otrdienai. Ventspils digitālajā centrā ir noslēdzies jau 5. Mācību gads, kurā bērniem un jauniešiem bija iespēja apgūt interešu izglītību par jaunāko tehnoloģiju un vispār IT jomā. Skolēniem šajā mācību gadā bija iespēja piedalīties 23 dažādu tēmu nodarbībās 57 grupās. Kopš marta mēs strādājam attālināti, tātad arī mums bija savdabīgs tas mācību process, 2/3 pulciņu notika attālināti. Mācību gada beigām mēs esam gatavi. Tieši tāpat kā visus iepriekšējos gadus, gan bērni, gan viņu vecāki saņēma aprakstošas e-liecības. E-klases pastā katrs ieraudzīs liecību par katru no pulciņiem, uz kuriem viņš nāk un kuros viņš mācās. Un šajā e-liecībā būs norādīts gan saturs, ko bērns ir apguvis, gan raksturota viņa mācīšanās, viņa motivācija, viņa uzvedība, viņa sadarbības prasmes. Aprakstošās elektroniskās liecības tiks nosūtītas izmantojot skolvadības sistēmu e-klase. Pēdējās attālinātās mācību nodarbības tika rīkots vēl pagājušajā nedēļā, bet jau no šīs nedēļas skolēniem sākas interešu izglītības brīvlaiks. Skolēnam būs jānāk uz digitālo centru pēc vēl viena ļoti nozīmīga dokumenta, tā ir papīra formāta apliecība, kas pēc izskata, pēc satura ir ļoti līdzīga tam, ko pieaugušie saņem par savu izglītību. Proti apliecība, kurā tiks norādīts arī apgūtais saturs un minēts, vai skolēns mācību gadu ir beidzis kā teicamnieks, vai viņš ir pilnībā apguvis saturu, vai viņš ir apmeklējis nodarbības, proti tādos gadījumos, kad nodarbības ir apmeklētas mazāk nekā 50%. Šogad atcelts digitālā centra svinīgais pasākums, kurā tiek godināti labākie audzēkņi. Tie ir vairāk nekā 100, kuri ierīndoti starp teicamniekiem. Viņi saņems ne tikai apliecību, bet arī balvu par labi paveiktu darbu. Savukārt apliecību par interešu izglītības pulciņa apmeklējumu saņems pilnīgi visi bērni, arī tie, kuriem nebija iespēja mācīties attālināti. Šajā konkrētajā dokumentā tiks norādīts apgūtais saturs tik tālu, cik tālu nodarbības notika. Tātad, ja bija nodarbība klātienē plus attālināti, būs vairāk šīta satura. Ja būs nodarbība tikai klātienē, tik tālu, cik bērns ir mācījies. Un, protams, ka to mēs ņemsim vērā arī nākamajā gadā, teiksim, organizējot Javas programmēšanas pulciņu vai spēļu izstrādes pulciņu, kur varbūt klasiskā variantā mēs otrā gadā bērnu neņemtu, teiktu, ka viņš pirmā gadā jau pamatlietas ir apguvis. Nākamajā gadā mēs šiem bērniem un jauniešiem ļausim turpināt, jo viņi, var tā teikt, palikt pusceļā. Arī šogad skolēniem bija iespēja apmeklēt jaunus, līdz šim nebijušus pulciņus, kā STEM skola, YouTube skola, spēļu izstrādes pamati, programmēšanas projektu izstrāde. Ņemot vērā valstī noteiktos ierobežojumus COVID-19 dēļ, Ventspils digitālais centrs jau šobrīd strādā pie vasaras IT skoliņas nodarbības sagatavošanas attālinātai īstenošanai, kas paredzēts, ka sāksies 8. jūnijā. Jau agrāk Kurzemes televīzija ir informējusi par koncertzāles Latvija radošajiem plāniem, jo pandēmijas laikā netika pieņemts lēmums nogaidīt, bet gan tieši pretēji izdomāt tādus muzikālus projektus, kas asprātīgos veidos sasniegt savu auditoriju. 16. Maijā noslēdzās koncerts sērija Pagalmos ar nosaukumu Atver logu. Šis projekts ļoti iepatikās kā Ventspilniekiem, tā visi Latvijas iedzīvotājiem, kas tam sekoja sociālajos tīklos. Šobrīd koncertzāles pirmajā stāvā uzstādīts ekrāns, kurā ik viens var iedziļināties vakara audiovizuālajā instalācijā. Tās autors ir mākslinieks ar vārdu -8. Koncertzāles kafēnīca telpā var sekot programmai uz Dāvida Kļaviņa instrumenta. Lielajām klavierēm darbojas pašspēlējošs mehānisms. Publika projektu var redzēt atrodoties aiz sienas. Kas ir tāda sava veida, es teiktu, parafrāze
gan par šiem laikiem, gan par koncertu zāli un mūziku kā tādu, jo šajā instalācijā redzams tāds miniatūrs, varētu teikt, improvizēts koncertu zāles iekšienes fragments ar skatuves vietā esošu lielu ekrānu, uz kura katru vakaru, 8:00 uz minūtēm 40, tiek translēts neliels klavieru mūzikas koncerts, kas tajā brīdī notiek lielajā zālē. Pandēmijas laikā bija aizliegts sapulces, koncerti un jebkāda veida pasākumi, kuros notiek pulcēšanās. Atceltas tika arī klātienes ekskursijas pa koncertu zāli, bet tās turpinājās virtuālajā vidē. Mēs šīs ekskursijas tādos miniatūru video fragmentu veidā esam pārnesuši virtuālajā vidē. Proti, ka cilvēki var, ja ne, teiksim, kā virtuālajā tūrē izstaigāt ēku, tad aizķerties aiz mūsuprāt, kā teikt, ievērības cienīgākajām lietām ēkā. Un šobrīd esam publicējuši trīs šādas te mini ekskursiju fragmentus, kurās stāstam par ērģelēm, esam pagūjuši pastāstīt arī par šo to par zāles krēsliem. Un pēdējā, kas ir aizgājusi gaisā, ir maziņš stāstiņš par Dāvida Kļaviņa klavierēm. Un turpinājumā šādas te mini sērijas būs vēl četras. Ārkārtējā situācija Latvijā pagarināt līdz 9. jūnijam un koncertu zāles Latvija radošais kolektīvs gatavo nākamos projektus. Un turpinām mēs ar stāstu no Ventspils novada. 27. aprīļa vakarā Usmā evaņģēliskās luteriskās baznīcas mācītāja Uģa Brūklens ģimenes mājā izcēlās ugunsgrēks. Māja ir nodegusi gandrīz pavisam, un pati ģimene šobrīd apmetusies pie vecvecākiem. Divi skolas vecuma bērni turpina tālu mācību, bet kur Uģis rod spēku, lai turpinātu ieceres nākamajā sirstā? Latvijā svētdienās baznīcēni atkal apmeklē dievkalpojumus, ievērojot pieļaujamo distanci un cilvēku skaitu vienu vietu. Un tā tas notiek arī Usmas baznīcā, kur kalpošana atgriezies pats šīs baznīcas cēlājs Uģis Brūklena. Kopā ar sievu Harinu šie cilvēki iedvesmojuši vietējo draudzi ziedot kokus baznīcas celšanai, kopā ar brīvprātīgajiem uzbūvējot mazu koka baznīciņu, līdzīgu tai, kas reiz no Usmas pārvestā uz Latvijas etnogrāfisko muzeju. Tomēr šopavasar Brūkleņa ģimene uzrunājām ne tāpēc. 27. aprīļa vakarā neglābjam nodegšo cilvēku ģimenes māja, kas bija sena cara laika skola, pirmā kurā līdz 1940. Gadam apmācīja dažādu vecumu vietējos bērnus. Šī ēka bija noskatīta un pat sanumurēta, lai pārvestu uz etnogrāfisko brīvības muzeju Rīgā, uz Kurzemes sētu kā skolu. Bet uznāca karš. Un šis projekts neizdevās, un tā šī ēka palika Usmā. Nacionālo bruņoto spēku kapelāns Uģis Brūklene uguns nelaimes brīdī atradies Rīgā. Luterāņu draudzes mācītājs sarunai piekrīt ar norunu, ka netiks lūgti ziedojumi vai jebkādā veidā norādīts uz bezizēju. Tieši pretēji, Uģim ir ko teikt. Es zinu, es esmu pārliecināts pazīstot Dievu, nekas no šī nav noticis tāpat vien. Viennozīmīgi, un ja pat ir teiks Bībelē, ka neviens mats nekrīt no mūsu galvas, bez viņas ziņas, kur vēl māja nodeg, ja, tās tā nenotiek. Kāds leduskapi iedeva, kāds veļas mašīnu atdāvināja, kāds vēl tur, nu, viens cilvēks 3 eiro ieskaita. Viņš to ir, acīm redzot, nu, es teiktu, ieskaitījis, nu, tā, cik viņam ir. Bet viņš ir gribējis to izdarīt. Vecā koka māja bijusi apdrošināta. Šobrīd tiek gaidīts eksperts slēdziens. Māja pat par sevi ir jau 150 gadu veca. Visi ir labi nokaltas. Visi koki ir tā kā skan. Jā, ļoti, ļoti, ļoti pamatīgi nokaltas un tā tālāk. Un uguns izcēlās, ja tā varētu teikt, manā bibliotēkā un Harins tādā, nu, darba telpā. Tajā brīdī es jau īpaši varu teikt par savu dēlu. Viņš tikojas ļoti vīrišķīgi. Pirmais, ko viņš darīja, viņš paķēra tos ugunsdzēšamos aparātus, kas bija. Viņš ieskrēja pie šī uguns un dzēsa. Tad jau māsa pa to laiku skrēja uz blakus māju vēl pēc ugunsdzēšamiem aparātiem. Vēl atnes četrus. Mans dēls pa to laiku bija atradis manu ūdenslīdēju masku. Uzlicis uz acīm, uz deguns masku, paķēra un atkal skrēja iekšā ugunī, nu tā, tuvojās un patiesībā parādīja tādu ļoti lielu tādu, nu, gan vīrišķību, gan arī tādu konstruktīvu rīcību. Es abrīnoju to, ka tāds tiešām jaunietis var tik konstruktīvi un tādu loģiku un tādu vēsu tiešām attieksmi prātu darīt to, kas jādara. Nedomāju par mantu glābšanu. Un tāpēc arī ir tā, ka principā visa iedzīve sadeg.
nebija arī iespējams glābt kaut kādas tāds emocionālās lietas, kā piemēram tur, nezinu, fotogrāfijas, fotogrāfijas piemēram, vai laulību, nu, teiksim, dokumentus, vai vēl kaut kāds dokuments, tas tā, protams, bija arī mana, piemēram, mana vecā tēva visu konverzācijas vārdnīcas sērija, kas man bija tāda savā veidā tāda atmiņa no vecā tēva, arī principā bija tajā isā tajā istabā, no kuras tad arī viss izcēlās un arī tas ir tāds zudis un daudz tāds emocionāls lietas, kuras varbūt nevar atjaunot. Tās gāja zudībā, bija četras ekipāžas, par ko es arī teiktu, nu, malači, arī to, kā strādāja ugunsdzēsēji, tik profesionāli un tik atbilstoši, tas bija arī ļoti, ļoti nu, brīnišķīgi redzēt, ja, ka mūsu tiešām ir tādi gan Talsu, gan Ventspils šīs te ugunsdzēsēji mašīnas ekipāžas strādāja malači. Lai arī ģimene traģiskajā notikumā palikusi ar to vien, kas mugurā, mācītāji pāris nedomā pamest ne vietu, ne usmu. Kaut vai viena svētība tajā, ka atjaunojās vecie kontakti. Es teiktu, tie simti, kuri man ir zvanījuši vai kā dažādā veidā, vai tas ir Facebookā, vai tas ir telefoniski vai klātienē, izteikuši atbalstu. No tā, tie ir, varētu teikt, 20, 25, pa 30 gadu veci kontakti, kas bija kaut kur izplēnējuši, tagad viņi atkal atpakaļ. Ja kaut kas tiek paņemts nost, tad ir atbrīvot vietu kaut kam lielākam. Šī ēka būvēta kā skola, un arī nākotnē tā varētu būt skola. Harims un Uģi daudzu gadu sirdsdarbs ir ģimeņu stiprināšana. Darbs ar draudzi tālumā Īrijā, darbs ar armijas dienestu esošajiem. Šī vieta varētu kalpot kopīgiem ģimeņu retrītiem, ģimeņu konsultācijām. To es redzu piemēram armijā, kur ir nepieciešams atkal karavīru ģimenēm pēc misijām saliedēties. To es redzu jūrniekiem, to es redzu tālbraucējiem, to es redzu. Tā skaitā cilvēkiem, kas strādā ārzemēs. Tā skaitā, kas strādā ārzemēs, ir vajadzīga vieta, kur saliedēties, kur, kā es saku, saies apakaļ zobra. Atvadoties Uģis Brūklene vēlreiz visiem saka paldies par atbalstu un uzsver, ka viņa durvis baznīcēniem joprojām ir atvērtas, pat ja zudusi visa iedzīve. Brūkleņa ģimene arī turpmāk kalpos Usmā un būvēs atkal nākamo sirds projektu. Ar lielisku laika prognoze iesākusies šī vasaras svētku nedēļa, mēs ar jums tiekamies arī raidījumos trešdien, ceturtdien un piektdien, un tad jau atkal tiekamies jūnijā. Piedzīvojumu parkā jau šobrīd atvērts veikparks un paintballs. Veikparku var izmantot tikai ar iepriekšēju rezervāciju, ekrānā redza tālruņus, un arī paintball spēli jāpiesaka pa telefonu iepriekš. Jāievēro 2 metru distance un piedzīvojumu parkā var pulcēties ne vairāk kā 25 personu kompāniju. Sporta bāzes nedrīkst apmeklēt, ja ir elpceļu infekcijas slimības simptomi. Atvērts ir arī citas Ventspils olimpiskā centra sporta bāzes. Diemžēl limitētais skaits ģērbtuju neļauj izmantot dušas un uz nodarbībām ir jāpierakstās iepriekš. Atlētikas zālēs maksimālais uzturēšanās laiks ir 2 stundas. Atlētikas zālēs jāizmanto personīgie dvieļi un jābūt maiņas apavos. Ventspils pašvaldības sieva Udeka atgādina saviem klientiem. Neaizmirstiet no 25. Līdz 28. Datumam ūdens apgādes uzņēmumam paziņot savu augstā un karstā ūdens patēriņa skaitītāju rādījumus. To Ventspils daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji var izdarīt divos veidos – elektroniski klientu portālā www.klientiem.udeka.lv vai arī ierakstot rādījumus iepriekšējā mēnesī saņemtā pašvaldības sieva Udeka rēķina pasaknī un iemetot to mājas pārvaldnieku norādītajā paskastītē.